Šodien teātru saimai un arī skatītājiem svētki starptautiskā teātra diena. Jelgavu mēdz dēvēt par Alunānu pilsētu, taču teātra tēvs nebija vienīgais, kurš Jelgavā nodibināja profesionālu teātri. Atzīmējot starptautisko teātra dienu, Adolfa Alunāna muzejā atklāt izstādi, kas svēsta par Jelgavas profesionālā teātra darbību no 1924. Līdz 53. Gadam un turpina TV Spektrs. Pirmo profesionālo teātri Jelgavā 19. Gadsimtā izveido teātra tēvs Adolfs Alunāns. Otrais profesionāls teātris Jelgavā atgriežas 20. Gadsimta pirmajā pusē. Ja mēs tā gribētu pateikt ļoti īsiem vārdiem, tad tik augstas klases profesionālu teātri ir grūti pat iedomāties, jo bija tāds izrāds, ir īpaši operets, kad rīdzinieki brauca skatīties Jelgavā operets. Starp Jelgavas teātra aktieriem Elza Barūna, Elza Radziņa, Jelgavas primadonna Ērika Prindule un viņas vīrs, kas visu Jelgavas laiku bijis arī teātra direktors un mecenāts. Tolaik teātrī bijuši 15 aktieri, kuri gadā spēlējuši 12 pirmizrādes. Teātra uzplaukumu pārtrauc otrais pasaules karš, bet jau 1945. Gadā Spertāls parūpējis, lai Jelgavas teātris durvis vērtu Rīgā, kur tas darbojas 8 gadus līdz tiek pievienots Valmīra. Es domāju, ka tas notika tāpēc, ka teātris bija tik augsti profesionāli līmeņi, ka Rīgas teātri mazliet nobijās no viņa. Virmoja jau gaisā tā doma par Latvijas televīzijas veidošanos un attīstību, un kad vispār viņu visi ziedoja uz altāru. Atzīmējot starptautisko teātra dienu, atmiņas un fotogrāfijas par Jelgavas teātri apkopots izstādē, bet mākslas zinātnieks Māris Brants ķēries arī pie Jelgavas teātra un Spertāla dzimts aprakstīšanas grāmatā. Arvīds Spertāls bija vadošais scenogrāfs. Visas lielākās, nozīmīgākās izstādes 20., 30., 40. Gados ir viņa radītas. Nu, tieksim, kaut vai Vilkalms Cels, Uguns un Nakts. Pasākuma cikls, kas aptver Jelgavas teātri un Spertāla laikmetajā, turpināsies arī aprīlī un maijā ar Spertāla balvas pasniegšanu un konferenci. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.